bet līdz 11. novembrim jeb Lāčplēša dienai uzvaras parkam atkal jābūt pieejamam apmeklētājiem. Rīgas pilsēta parkā plāno piedāvāt plašas atpūtas un sporta iespējas, neaizmirstot, ka tā ir vieta, kur godināt uzvaru par Bermonta karaspēku. Jau sāktas sarunas ar aizsardzības ministriju par iespēju parkā gan dot svinīgo zemesargas zvērestu, gan soļot parādēs. Par to Aika Ince. Pagaidām žoks un brīdinājumi netuvoties vietai, kur atradās uzvaras piemineklis, neattur vienīgi kājies. Arī ainava arhitektu ieskatā šī vieta izskatās skumji. Puse no šīs parka daļas, 13 hektāriem, ir ainava uz Marsa. Tas ir šķembu kalni un faktiski arī šajā pieminekļa zonā nav neviena koka. Šai vietai ir jāpiešķir jauna dzīvība, no ideoloģijām brīva. Ideālajā variantā visi tie, kas nāca uz parku 9. maijā, ir laipni gaidīti nākt slēpot un nākt pavadīt atpūtu upes krastā. Ainaviska skateboarda trase un kilometru gara trase slēpošanai un skrituļošanai, plaši apstādījumi, lapu koki, skuju koki, arī jaunas sakuras, krūmi un ūdens augi. 9 hektāros plānoti gan apstādījumi, gan soliņu un rotaļu laukumi. Tāpat parkā atkal būs ūdens, mārupīte. Šeit centrā bija baseins pie pieminekļa. Baseina platībā daļēji atrodas pat laban plānotā jaunā mārupītes attaka, kur lielā mērā tiek piedāvāta tāpēc, ka šajā parkā ūdens ir nepieciešams. Taču domas galvenā iecera ir parkam atdot vēsturisko nozīmi, proti atgādināt par Latvijas uzvaru pār Bermontu. Tāpēc šeit ir vieta arī militāriem pasākumiem. Piemēram, zvērestu došana jaunajiem zemessargiem, piemēram, parādes noslēgums 11. novembrī. Ceram ar aizsardzības ministriju par to vienoties. Sarunas esam uzsākuši ļoti veiksmīgi. Termiņš mums ir 11. novembris, kad svinam Lāčplēša dienu. Ceram līdz tam visu pabeigt. Un zaļo gaismu tieši šādai parka versijai SKDS aptaujā deva 64% aptaujāto rīdzinieku. Uzvaras parka rekonstrukcijas pirmajā kārtā ieguldīs 6 miljonus eiro. Aika Inciņas Graudiņš, Latvijas televīzija.